Re, viss ēters ir te! Krievijas kara pret Ukrainu dēļ aizvien paaugstinās cenas, it īpaši energoresursiem. Dabasgāzes varamtirdzniecības cena Eiropā šodien piedzīvoja milzīgas svārstības. Rīt stundās pat pakāpjoties par gandrīz 70%. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija norāda, ka tūlītais ietekmes uz iedzīvotāju rēķiniem tam nebūs. Tikmēr naftas cena kopš kara sākuma pieaugusi par aptuveni 30%, un tas nozīmē ne tikai dārgāku degvielu, bet arī iespējamu ekonomikas sabremzēšanos. Un plašāk stāsta Māris Klūga. Gāzes cenas straujais kāpums pērn jau lika valdībā ievies dažādas atbalsta pasākumus, taču jaunais lēciens līdzinājos rekords ievērojami pārsniedz. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā dabasgāzes cena biržā TTF kāpus vairāk nekā 2,5 reizes, īpaši strauji cena cēlusies šīs dienas laikā. Rīt stundās kāpums sasniedz pat gandrīz 70% salīdzinot ar piekdienu, cenai svārstoties ap 300 eiro par megavatstundu. Tas vairāk atspoguļo tirgu valdošo nenoteiktību. Tirgotājiem nav pietiekams skaidrības un pietiekams informācijas par to, kāda varētu būt tālākā notikuma attīstība, vai būs kādas sankcijas, kas ietekmēs piegāžu apjomus un iespēju par tiem norēķināties. Līdz ar to ir daļa tirgotāja, kas cenšas noslēgt kāds darījums iespējami ātrāk, un tas šobrīd rada papildus pieprasījumu un spiedienu uz cenas kāpumu. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija norāda, ka cenas kāpums biržā mājsaimniecību šobrīd neietekmē. Latvijā dabasgāzes tarifs mājsaimniecībām tiek mainīts divreiz gadā, līdz ar to svarīgi, kāda cena būs gada vidū, kad tarifu pārskatīs. Taču kāpumu rēķinā nākam mēnesi var izjust uzņēmumi, kam gāzes cena līgumā ir piesaistīta svārstībām biržā. Pēdējos 5 gados vidēji dabasgāzes esam tērējuši 250 līdz 400 miljonu eiro gadā. Nu, tad pie tā cenu līmeņa, kas ir šodien, tie būs miljardi, tie būs vismaz virs 4 miljardiem eiro. Cenu kāpumu par ļoti nopietnu sauc ekonomists Mārtiņš Āboliņš. Viņš uzsver, ka arī naftas cena kopš kara sākuma ir strauji kāpus, kas kopumā var ievērojami sabremzēt ekonomiku. Tiks ietekmēts pieprasījums. Vienkārši uzņēmumiem ekonomikas nozarēm tas enerģija kļūst par dārgu, un tas jau ietekmē negatīvi vispār kopējā ekonomisko aktivitāti gan Eiropā, gan pārējā pasaulē. Āboliņš norāda, ka vēl lielāku cenu kāpumu un rezultātā arī ekonomikas bremzēšanos radītu embargo Krievijas naftai un gāzei. Tajā pašā laikā ekonomists uzskata, ka vēl lielāks trieciens tas būtu pašas Krievijas ekonomikai. Māris Klūga, Latvijas televīzija.